2, 3, 4, 5, 6. Kungs, nu ko tad tu te dari? Baudu dzīvi. Vai, Vilda, vai tu negribētu katru rītu sākt šitādā istabiņā? Puķītis pa logu, putniņi dzied un spilveni smaržo. Pēc balinātāja. Kāpēc tu baudi to dzīvi manā tikko saklātajā gultā? Ej, vāties savējā. Tāpēc, ka manējā vēl nav saklāta. Un es netaisos viņu klāt, es neesmu nekāda istabena, es esmu viesis. Milda, vai tu tiešām negribētu šitādu piliko? Interesanti, ko tu darīt ar to milzu māju, ja nu notika tāds brīnums un tu viņu dabū. Es vismaz gulētu smalkākā gultā nekā tavā vecajā izgulētajā dīvānā. Es braukšu uz māju un pasveicināšu un iepriecināšu savu veco dīvānu, ka viņam vairs nebūs jāauklē tavas vecās miesas. Jo tu jau tagad esi princese, dzīvo pilī. Ne, nu varbūt labi arī ir, ka tu brauc mājās. Ja es būtu tavā vecumā, es arī varbūt gribētu. Starp savām aforismu grāmatiņām, starp krustvārdu mīklām, tā viss dzīvo. Un lūdzu saklāj gultu. Citādi istamēn domās, ka mēs esam galīgs nevīžas. Labi, labi. Kas man te? Pasties, kas man te? Tad saka, ka kaut kas te neturās. Vispār bail prasīt, kādā sakarā tev parūks līdzi. Nu, kad iemet somā, pat nedomājas, ka man noderēs. Būs smieklīgi, būs špiedze. Ir arī smieklīgi. Sēdī. Nav nemaz tik smieklīgi. Es ieraudzīju Gunāru. Nelabi palika. Viņš strādāja tajā pašā bārā, kur Verners. Es tev vispār stāstīju par savu bijušo draugu, Bernardu. Nu, tāpēc, ka arī nav nekā